Gol a fost marcat de Vladislav Gutovski cu numărul 9, selecționat de Letoniei. The goal was scored by Vladislav Gutovski, number 9, and also Team of Latvia. Man bija penāli. Neiedot Ikaunieks, nu Ikauniekam jāmēģina atgūt līderu godu un arī izraut uzvaru. Ikauniekam un Stūlim pa 4 gūtiem martiem viņš šobrīd labākie vārdu guvēji Vislīgas čempionātā. Lūdz, vēlēt arī kā Lērnas epizodu, kura trāpīja pa vārtu pārlikni. Bumba pavisam nesen, pārliknis Pendele, mierīgi varēja būt 2-0, bet tā vietā ir 1-1 Grebis un 2-1 Kristaps Grebis. 86. minūtē iespējams izrāja uzvaru Liepājai, ļoti līdzīgs gols, kādu guva arī Spartaks. Nu, Dobcovs un Spūle arī ļoti priecīgi, arī Pudele kaut kur diezgan tālu aizlidojusi jau pļaviņā. Domāju, ka viņu vairs nemeklēs Liepāja, viņiem 3 punkti ir, visticamāk, Pudele viņus vairs neinteresēs. 4 minūtes Spartak. Межевил Эдуард Стиденбергс, номер 7, сборная Латвии. No spēlēm, bet nu viņiem, diemžēl, kalendārs ir, skatoties no liepājnieku puses, diezgan pateicīgs. Jelgavā jāspēlē ar Rīgas Daugavu un ar Metu, savukārt Skonto jāspēlē ar Jūrmalu un ar Rīgas Daugavu. Tā kā grūti liepājniekiem paļauties uz pretinieku dāvanām, tā kā principā jāuzvar pašiem gan šodien, un 1-1. 1-1. Kristaps Grebis. Trīsdesmit minūte. Rezultāts kļūst neizšķirts. Spiediens. Liepājniekiem paliks bumba. Jāievad bumba no sāna līnijas būs. Centrējums, diezgan daudz spēlētāji. Jūrmalai sakoncentrēt pie 11 metru atzīmes, savukārt liepājnieki tikai 2. Šādiem vienkāršiem centrējumiem. Tomēr centrējums šis bija veiksmīgs. Un atkal Jānis Ikaunieks. Atkal gribēju pakritizēt, ka varbūt šie centrējumi nenesīs reāls augļus, kā laikam manas domas nolasīja Jānis Ikaunieks un pateica, nekā nebūs.
Un šoreiz gan. Neliels akmentiņš. Centra aizsardzības. В тому матчі, так що з кількістю тут все гаразд, в цьому поєдинку теж. А от якщо рахувати, скільки з цих ударів були влучними, з хорватами лише 3 удари з 11. Сьогодні, можливо, трішки більше. Контратака латвійців. Потрібно Браткову дограти. Який небезпечний момент. Ну і як же ж так? Оборона грає. 1-1 рахунок стає. От вам і, будь ласка. Владислав Гудковськіс скористався помилкою Антона Браткова, який чомусь впав. За ним впав, вискочив Максим Коваль і... Tieši ar Lašanu šobrīd arī ar bumbu. Ļoti aktīvs bija ar Lašanas vairāk kā šīs sezonas spēlēs, ko gan nevarētu teikt par pēdējām Daugavas divcīņām. Ne tas manāmākais bija ar Lašanas, tajā skaitā arī pēdējā spēlē šeit Daugavpils derbijā 26. aprīlī, kurā Daugavpils Daugavu uzvarēja rezultātu 1-0. Vienīgos vārds guva Humarašvili, bet tagad Daugavpils Daugavu ir jāaizstāvas, ir labs moments un ir arī vārtu gūmus, vai jūs spētam noticēt 1-0. Izvirzās vadībā futbola klubs Liepāja, gandrīz jau pateica Liepājas Metlurgs, bet nekā tam līdzību. Futbola klubs Liepāja izvirzās vadībā un vārtus gūst Dāvis Ikaunieks. Ja nemaldos, tieši tā Dāvis Ikaunieks ir vārtu guvējs un viņam šo te piespēli Iljas Šačins. Ļoti labs ātrais pretuzbrukums un 1-0 Dāvis Ikaunieks izvirza vadībā futbola klubu Liepāja un Liepājnieki. Numur 8 Vladimirs Volkovs, numur 7 Džemals Džaliašvili, numur 20 komandas kapteinis Dmitrijs Kozlovs un numur 25 Armīns Kalniņš. Viņam pirmā spēle virslīgā sākuma sastāv, bet paskatīsimies Liepājnieku stūra sitienu jau pašā spēles sākumā. Jurgis Kalns varēja izcelties. Centrējums uz to vārds stābo, nepārāk sekmīgs, bet bumba vēlreiz nonāks pie Afanāsjova. Tas nebija Afanāsjovs, un tagad ir vārtu gūmas. Jā, tieši tā arī notiek, un pašā spēles sākumā Liepājnieki izvirzās vadībā Ingus Šlampe. Ingus Šlampe atklāja šīs spēles rezultātu, ļoti labs centrējums un precīzi sitiens. Iljas Šačins izpildīja šo te centrējumu un arī stūristienu, un ļoti ātri rezultāts tiek atklāts. Ingus Šlampe jau spēles 2. minūtē vadībā izvirza Liepājas Metlurgu. Varens sākums Liepājniekiem, kuri pēdējā laikā spēlē arī ļoti, ļoti vari. Ka bilde varētu palikt arvien tumšāk un tumšāk drīzumā. Tiešām ne tie labākie apstākļi futbola spēlēšanai. Parasti novembrī bijām pieraduši, ka jau ir liels sals un bieži vien arī sniegs. Šodien nekā tam līdzīga nav, bet kaut kas līdzīgs gan. Un liels, ka piespēlē tagad iespēja Iljam Šačinam. Šačinam jāgūst 2. vārtu, viņš izdara piespēli un rezultāts kļūst 2-0 un izceļās Valērijs Afanāsjovs. Kārtējā vārta viņam šajā sezonā un Afanāsjovs pārvērš Šačina piespēle par 2. vārtu gumu. 0+2. Šodien Šačinam 2 rezultatīvas piespēles un Afanāsjovam arī gols un iekrīt šoreiz Ilūks aizsardzībā 27. minūte. Rezultāts kļūst 2-0 un izskatās, ka Liepājnieki turpinās savu uzvaru sēriju arī šīs dienas spēlē. Izskaņā, uzbrukuma izskaņās, jo jau pirmajā puslaikā bija tādi cerīgi aizmetņi, tad tagad ir moments pēc momenta, varbūt nedaudz pārspīlē, jo tomēr skonto favorīts un otra komanda, kas zaudē, gribas tomēr šo intrigu, gribas tai komanda, kas zaudē, arī cīnās līdzvērtīgi, tāpēc varbūt nedaudz pārslavē Liepājnieks, bet patiešām viņi veido momentus un ir viņiem iespējas. Un arī tagad 2 futbolisti vārtu priekšā pilnīgi nepiesakti un 2-1 vārti tiek ieskaitīti, nav aizuguras un, manuprāt, tas ir Jānis Ikaunieks, kurš gūst vārtus. 78. minūte.
Jānis Ikaunieks panāk 2-1 un intriga ir atpakaļ 2-1. Atkal Ventspils var berzēt rokas, cerēt. Skontieši fani piedomāja laukumu, bet Dūmasvecas nesen neveiksmi. Liepājas Metlurgs ir atspēlējis viens. Mēģina iesākt atdot bumbiču uz labo flangu. Jemēļins tur arī pārvietojies nedaudz. Atspēlē atpakaļ uz laukumu centru Mežam. Jemēļins. Šāčiens. Labi, piespēl Gucam, sidiens, vārtī. 2-0. Toms Guts gūs vārtus 42. minūtē, un līdz ar to pirmā puslaika izskaņā Liepainieki jau iegūst 2 vārtu pārsvaru. Tur ir Šāčins izdarīja precīzi piespēli. Un nedaudz Spartakieši uzreiz veica sāsnām, izgājums 1-1, bet tomēr aizmuguras stāvoklis. Interesanti, ka spēles pulkstenis sācis no jauna skaitīt, ja nekļūdos parasti. Tiek skaitīts no 45. minūtes, šobrīd ir 7. minūte, kurā gadījumā izsakot ir viegli, otrā puslieka 7. minūte. Šačins. Nē, tas nav Šačins, tas bija kāds cits. Tagad Afanasjevs. Afanasjevs sitienu pozīcijās, sit Kaspar sitienu un skaisti vārti Valērim Afanasjevam 52. minūte. Izcils vārtu gūmas Daugavpils futbola audzēknim. Šita, ka nekas nedraud Spartakam. Arī Garcia gāja uz sitiena bloķēšanu, likās, ka viņš jau ir priekšā Afanasjevam. Viņš arī krita bumbas ceļā, bet viņš krita uz zemes, bet Afanasjevs strauji bumbu pacēla augšā un bumba pa skaistu trajektoriju ielido vārtos.